Mareka Odumiņa dzīvi pirms 10 gadiem mainīja viens lēciens dīķī. Brīdī, kad lielā dzīve tikai sākās. Laustie kakla skriemeļi paralizēja viņa rokas un kājas, bet nevēlmi dzīvot. Rehabilitācijas centrā viņš pirmo reizi pamēģināja gleznot, tā kā varēja, ar otu mutē. Tagad gleznošana ir viņa vaļas prieks un peļņas avots. Labdarības maratonā dot 5 izsolīs Mareka lavandas laukus. Un vēl viņš šorden aprecējās. Un tagad viņa stiprais plecs ir trauslā Ineta. Īsāguri. Jā, zilu sarkanu, baltu. Adi. Tā, patrā. Šitā. Daugšas. Dzīve neied, nestāv uz vietas, bet tā ir tā kā plūsma, tā kā tu vai nu aizēji uz augšu, uz leju taisni, bet jā, kā es pirms tam teicu, ka dzīve nevar būt vienā līnijā, tas nozīmē, ka tu esi miris, nu, tad, jā, un tas ir labi, kad, kaut kādā ziņā, kad ir kāpumi, kad ir kritumi, kad mēs saprotam, kad mēs esam lejā, cik mums ir bijis, kad mēs esam bijuši augšā, un tagad es teikšu, ka man ir diezgan labi, nesūdzos, ir darbiņas priekš, un ir ko darīt, un tā kā jā, dzīvojamies priekš. Kā. Ģimene ir, paldies Dievam, ir dota ģimene, un arī bērniņš ir kaķīti, esam paņēmuši sev savā paspārnē. Sieva ir liels palīgs tavā ziņā, tāds atbalsts ir tīgs, un tā, kad, nu, neviens puses nebija iedomājies, kad varētu aprecēties, bet mums puses dziļiekšās sirdī ticēja. Kad būs man tā sieviņa, un kad varbūt vēl laimīgāks. Tā dzīve, kas man bija pirms tam, tā bija visam savādāk, jo tur bija visam citas vērtības. Tagad, kad tu saproti, es kā nācis pie Dieva, es saprotu, ka man arī citas pavisam vērtības, un es esmu gribējis ģimeni, nevis vienkārši dzīvot kopā, un es nezinu, veidot bērns, bet dzīvot, lai mēs esam kopā vienotībā, lai mēs esam ticībā, lai mēs mums ir kaut kāda savā ziņā kopīgas intereses, jā. Kas man ir svarīgi, tas, kad es neesmu ar to otru cilvēku vairs kā draugi, teiksim, kā kaimiņi, bet mēs esam kā viena saliedēta ģimene. Atbildība savā ziņā arī, tā ir atbildība par otru cilvēku, tu nedomā vairs par sevīm, ja tu nevar pateikt, nu viss tagad es dzīvošu, kā es gribu, ja, bet tad, kad tu esi jau laulībā, tu arī Dievu priekšā nostājies un saki, jā, vārdu saki tam otram cilvēkam, un viņš saka tev to jā, vārdu. Un tas ir ļoti svarīgi savā ziņā, ja Dievs ir katra cilvēka dzīvē, tas, man liekas, ir tāds nestrasināms pamats, uz ko balstīties. Ikdienā gleznoju, un tas ir tas mans hobijs, darbs, dzīves prieks, teiksim, tā iedevis, un viss pārējais, ko es varu iedomāties. Dažreiz ir tā, ka gleznoju 5-6 stundas, dažreiz 7 sanāk stundas. Bet es labprāt to daru. Man bija tā, ka viens dien, kaut kāds 3 dienas es negleznoju, bija brīvdienas, un vēl kaut kāda diena bija kaut ko mēs darījām. Un tad man tā, bāc, 3 dienas vairs negleznoju, man gribas jau strādāt, man gribas ātālāk darbu sākt, man tā kā turpināt darbu, un tas liek tā, nu, savā ziņā ir atbildīgi, ka tu zini, ka tevi cilvēks gaida, viņas, nu, tagad es gleznoju tam maratonam, jādod 5, un tas varbūt tā, man vajag ātrāk uzgleznot, es nevaru vilkties, jo man palika vēl vienu nedēļu, un ir diezgan ko darīt, ja ne, tajā gleznā, un likās, nē, man vajag ātrāk pabeigt, lai es nodod, un ir miers, tā kā, jā. Man pagājušajā gadā jau piedāvāja, lai es piedalos tajā izsolē, bet man nebija ko iedot. Un bišķi pavēli jau bija, man jautāja,
vai es varētu izlīdzināt kaut ko. Bet šogad es labprāt to daru, man patīk darīt kaut ko labu, man patīk dot, man patīk kādam noziedot, darīt labus darbus, tiešām man patīk, man tas pašām iedvesmo man. Tas ir uz sirds, jo Bībelē teicis, ir svētīgāk ir dot nekā ņemt. Tas ir tas, kas daudziem patīk. Jo lavandas lauks ir man tā šeit 4, 4, 5 pasūtījumi jau ir bijuši uz priekšu. Un es saprotu, ka cilvēkiem tas patīk. Cilvēkiem vispār patīk dabas skatu vairāk. Un tas, ko daudz cilvēku arī vēlēsies. Šitā ir lielākā, dārgākā un grūtākā no visām gleznām. Jo katru sponsoru uzgleznot un detaļas, sīkās nianses, liekas... Nu, man, es, kad uzgleznējumu, liekas pats, Marek, tu to izdarīji? Lēl. Es vienām, man bija tā, ka man bija iestākta glezna, un man bija uzgleznots tikai šitā daļa, stupils, un mazliet tā kā šitā daļa. Bet nekas no apkārtē nekas nebija, tikai nu, tā kā pats stupils un tā. Un tad man viens draugs atbrodas ciemos, un viņš... Ko tu tur esi uzlīmējis? Es tāds, tas nav uzlīmēts. Kas tad tas ir? Es saku, uzgleznoju. Tu slims esi? Es tāds, nē. Un vēl vienam es čomam aizsūtīju, tā kā visu pabeigtu to glezni. Viņš saka, ko tad man tur ir kaut kas bildīts sūti? Es saku, tā ir glezna. Viņš saka, ko tu stāsti? Es saku, es tev neticu. Es saku, tā ir glezna. Nu jā, ļoti daudz neticu tam, ka tā ir glezna. Man ļoti daudz cilvēku teikuši, tu novērtēji savu darbu bišķi nu, augstākā cenā, jo skaties, kā tu to dari un cik ilgi to dari, cik rūpīgi tu to dari. Un es par to aizdomājos un es saprotu, ka arī man ir jādzīvo. Arī es vēlos, es neteikšu, ka es gribu šikot, bet es gribu viņasim nopirkt savu mājās kaut ko, es gribu parūpēties par sievu, es gribu nopirkt tam pašam kaķim kaut kādu barību, kaut kādu mantiņu uzdāvināt, nezinu, sev kaut ko nopirkt. Es nevaru 2 mēnešus strādāt un paprasīt par viņu 300 eiro. Nu, es nedomāju, ka tā ir vērtība tāda savā ziņā. Jānovērtē arī savas pūles un savas darbas. Tā kā kosmos, jā. Mēs gājām viņu kaut kādus gadus, 4-5 gaidījām. Un sociālajie palīdzēja un nopirka tādu iegādājās savā ziņā baigi labi. Jo tad var tikt gan uz vansistabu, viņš ir aiziet uz vansistabu, ir iebūvēts ar. Tad var jā, tikt no ratiem un ir arī speciāls mēs, ka tu var stāvēt arī. Jā, Nu, tās dienas, diemžēl, maksā ap 7000. Tā ir ļoti liela nauda, bet cilvēks pats nevar iegādāties tā. Es nezinu, man liekas, ka tas ir ļoti daudziem atvieglot dzīves. Gan asistentam blakus, kas ir cilvēkam un tā paša nomazgāšanās. Ja, nu, tik līdz vannai tas ir... Nu, tas ir grūti, viņas, jo agrāk man divi cilvēki, diviem cilvēkiem vajadzēja nest vannā lielt. Ja, viņas, nezinu, draugu par viņu sarunā, kamēr viņš atnāk un nu, par kam raustīt cilvēku, ne? Ja tev ir tāda iespēja tādu iegādāties, tas ir ļoti labi. Kad es pirmo reizi piecēlos, man kāds, bauc, kas man tik garš izaudzis. Un es vienkārši, nu, tā kā, esam uz laiku sēdu stāvoklī un tad liekas, nu, ja tu esi piecēlies, tiek garš un liekas, no labi. Tā kā, reāli gan līdz griestiem, nu, labi, netik traki, bet garš esmu. Sieviņa pamazi blakus. Jā, tā zem padusītas. Paņem mazotē un varētu tālāk. Tu speciāli pirkstājiņus, lai sievai ir ko darīt, ja? Jā. Izvēlies. Un pēc iespējas mazākus. Es nepiedāvāju, tā kā. Uz galā? Jā. Varēs? Nu, mēģināšu. Kas tev to numuru mausu artistu uztaisīja? Es draugs uzdāvināju. Igaunijā, kad es biju, man jautāja tā kā,
Кто такой артист? Ты артист? Всегда артист, артист я. Ну, есть мара? Es zinu, ka man jānopērk ir. Man jānopērk ir bišķi lielāka cepura. Kritus? Zinu, es par biju domājis, bet kā parasto cepura. Man ir tās pižiks saucamais. Bet es to pižiku tā. Baigos tās ziemas gadījumos. Es iešu pa ceļu. Mēģināšu. Diez vai es tikšu. Varētu mēģināt par, cik ir mašīnas ir. Galvenais ir nebaidīties. Šķērsis varbūt pat kaut kādi 3-4 cm no zemes. Tas ir pārvarēt kaut kādu barjeru. Piemēram, slieksnis, kaut kādi, nezinu, ārā tas, kas ir... trotuāriem, ja, tad, tas ir, vai kaut ko nezinu, kāpni kaut kādi, tas ir liels šķērsis. Aizbraucot uz kafēnīcu, tu piebrauc klāt, piņasim, ar ratiem pie galda, tu saproti, ka tu kājas nevar dabūt apakšā, zem galdiņu, tu saproti, ka, nu, kā tu ēdīsi, tu nevar paēst. Tu sanāk, ka tev bļoda stāv pusi metra no tevis, un tad, kamēr tu iebāz mutē, tu pusklēpī, jo ikrits ir gandīs, vai, nu, tas tā, bet, jā, šķēršļi ļoti daudz, jā. Jā, ir tāds joks, tad, ja jūs braucat pa ceļu, jā, jums liekas, ka kaut kāds bedrīts ir, jūs neesmu braukuši pa tratoru. Nē, jūs ejat ar kājām, jums liekas, viss ok ir. Un tā kā, piņasim tie paši kaut kādi, nezinu, 6-7 grādi leņķis, jā, liekas, nu, kas tad tur ir, tur nekas nav. Bet tā pašā laikā tas ir ļoti daudz cilvēkam, kam ir vājas rokas, un viņš nevar uzbraukt ratiem augšā. Tas ir ļoti daudz. Tas ir... Par to bieži vien neaizdomājas cilvēki, kas teikā vienkārši kājām. Ir vietas, man taču šeit katrā pilsētā ir kaut kādas niķis un kaut kādas vietas, kur tu nevar tikt, vai vietas, kur ir grūti tikt. Un piemēram, mēs bijām Ludzā, kur bija vienīgā viesnīca, kur bija, teiksim tā, nu, pielāgota, bet tajā pašā laikā tev bija slīps uz tavs nobrauciens uz lēfekties, tev jābrauc ir pagrabā, tad jāaiziet līdz liftam ir, un tad jāatbrauc ir uz augšu, jā. Un tad vai nu tu gribi tā kā normāli izbraukt ārā, tad tev jāiet pa sētu turim ārā. Nu tā kā mazliet skumi, jā, ka tev tā kā jāiet ir pa kaut kādiem, nezinu, bezceļiem vai tuneļiem jālužņā, jā, lai tiktu viesnīcā iekšā. Opa! Rokas vadība tuvāk vienkārši uz aizmugurt, lai es varu vieglāk braukāt, un bišķīt viņi ir aprīkoti, bet ja es gribētu, lai viņi būtu vairāk aprīkotāk, tad man būtu vairāk jāpiemaksā, nu vismaz kaut kādu 1000 vai 2000 eiro klāt. Tāpēc, ka man ir vajadzīgs citi kāpši, man ir vajadzīgs cits sēdeklītes un muguriņi bišķīt savādāk. Tas, ko es varu atļauties, to es arī iegādājos. Ja esmu noņēmis roku, tad viņš ir uz bremzēm, viņš nevar aizripot. Vienīgais man ir tas, ka, ja man nav tik daudz rokais spēka, ja es nevaru uzspiest uz priekšu, faktiski sanāk, ka es braucu uz aizmuguri. Jā, tas ir grūtākais vienīgais. Ziema jau laikam vēl viens izaicinājums, tie ledi un tas ir. Ledus, nenušķūrēts, sasalums kaut kādu, nu jā, tas viss kopā iet, arī baigies grūtums. Vienalga gai ārā, bet es cenšos atrast kaut kādas izdzējas. Man vispār nepatīk uz sejas teikt, ka esmu invalīds. Es neuzskatu sevi par invalīdus, esmu normāls cilvēks, esmu... Jā, man ir vajadzīgi kaut kāda palīdzība, bet es neuzskatu, esmu kaut kāds īpašais, vai īpašai varbūt esmu kaut kādi indīgo cilvēki, jā. Es teiktu, es vienkārši cilvēks esmu.